Pašlaik ar likumu ir noteikts, ka pašvaldībām iedzīvotāju viedoklis obligāti ir jāuzklausa, izstrādājot lielos attīstības un teritorijas plānošanas dokumentus. Valsts kontrolē norāda, ka šeit pašvaldības vismaz formāli nodrošina iedzīvotāju līdzdalību, bet tad, kad šie plāni ir jāsāk īstenot dzīvē, realizējot dažādus projektus un attīstot infrastruktūru, iedzīvotāju iesaiste jau vairs nenotiek. Daudzos gadījumos pašvaldību iedzīvotāji nav uzrunāti, nav aicināti līdzdarboties. Un līdz ar to pašvaldības iedzīvotāju intereses pašvaldībai šajos jautājumos nav zināt. Mēs paskatījāmies, ka šajā laikā ir pieņemti vairāk kā 500 dažādi saistošie noteikumi. Tikai 38 noteikumu izstrādē ir iesaistīti iedzīvotāji. Gulbenes novada pašvaldības vadītājs RTV norāda, ka līdz šim novadā iedzīvotāji visbiežāk aicināti apspriest dažādus būvniecības un labiekārtošanas projektus. Ļaudis aktīvi iesaistoties diskusijās par koku ciršanas jautājumiem, bet pēdējā diskusija bijusi par bērnu rotaļa laukumu izbūvi. Pēc projekta, teiksim, rotaļa laukumu viņš iežogots un ir bērniem tad šīs atrakcijas un nepieciešams smilšu kaste, un projektētājs to ir ieprojektējis uz bruģīša. Aprunājoties ar iedzīvotājiem, jaunās māmiņas viennozīmīgi saka, ka nevajag laukumiņā un uz šī gumijas seguma. Arī Cēsu novada pašvaldībā min dažādus projektu konkursus un tikšanās ar novadniekiem, aicinot cilvēkus iesaistīties pašvaldības norisēs. Taču, kā norāda gan Cēsīs, gan Gulbenē, nevar cerēt, ka iedzīvotāji būs gatavi līdzdarboties, ja lielākā daļa balstiesīgo nepiedalās savu vietvaru vēlēšanās. Tā ir dziļā krīze, ka iedzīvotāji Latvijā nedodas vēlēt savas pašvaldības. Un man liekas, ka tas ir fundamentāli, ne tikai pašvaldībām, bet valstī kopumā saprast, kā mēs varam veicināt pilsonisko aktivitāti ar vēlēšanu instrumentu. Šeit savukārt valsts kontrole norāda, ka pašvaldības pašlaik nepietiekami strādā ar jauniešiem, lai gan tieši viņi dažādu pieņemto lēmumu sekas izjutīs visilgāk. Ir jāsaprot, ka jaunieši ir īpaša mērķa auditorija, un ka varbūt tādi ļoti tradicionāli uzrunāšanas veidi varētu nedarboties, ir jāstrādā pie citiem, ir jāstrādā ļoti aktīvi, un jāizmanto arī tās iespējas, kuras dod tāda lieta kā mobilais darbs. Proti negaidīt, kad jaunietis nāks pie tevis, bet iet pie šī jaunieša. Gulbenes novada pašvaldības vadītājs gan skaidro, ka deputāti dodas klātienē tikties ar skolu jauniešiem, bet novadā ir cita problēma. Pēc vidusskolas absolvēšanas jaunā paaudze augstāko izglītību dodas iegūt uz Rīgu vai citiem novadiem. Jaunieši aiziet studēt un tikai daļa atgriežas novadā. Un tā jaunieši iesaiste vai viņu iniciatīva vai viņu pat, es teikšu, īpatsvars mums iztrūkt. Valsts kontrole arī raudzījās, vai īstenojot jaunas infrastruktūras objektus, pašvaldība pietiekami uzklausa iedzīvotāju ieteikumus, piemēram, vai vērā ir ņemtas cilvēku ar invaliditāti vajadzības. Valsts kontrole izstrādājusi ieteikumus, kā pašvaldībām strādāt, lai veicinātu iedzīvotāju līdzdalību. Vietvarām tie būs jāievieš līdz 2025. gada sākumam. Laura Jansone, RTV.